Re, viss ēters ir te! Lai ārstiem nebūtu grūti pazīt koronavīrus pacientus un viņi, sniedzot palīdzību neapdraudēt sevi, Rīgas Stradiņu universitātes mācību spēki izstrādājuši simulācijas scenāriju mācībām. Paredzēts, ka tās notiks visu trīs klinisko universitātes slimnīcu uzņemšanas nodaļās, bet vēlāk arī citās slimnīcās un par to Aija Kinca. Māsa atbrauca no Itālijas pašam tagad piemeties klepus. Tāda ir leģenda, ar kuru pacients ierodas slimnīcā un izsaka aizdomas par inficēšanos ar koronavīrusu. Tālāk jau ārstiem un māsām jāzina, kā reaģēt, kurā brīdī vilkt aizsargtērpu un masku, kā aprūpēt pacientu. Reālajā dzīvē bieži vien virsroku gūst emocijas, stress. Bieži vien gadās situācijas, ka plānoties aprīkojums neatrodas tajās telpās, kurās viņam ir jābūt. Un arī ir savstarpējā nesaprašanās kolēģu komunikācijā. Un šos te visus tādus vājos punktus mēs varam identificēt simulācijas laikā, kas ir droša un kontrolēta vide. Medicīnas izglītības tehnoloģiju centrā topošie ārsti apgūst visas tās iemaņas, kas vēlāk būs nepieciešamas darbā. Mulāžus ir gudri datori, kas parāda, izdevies veikt reanimāciju vai nē. Izveidojot Covid vīrusu simulāciju, tā noritēs pašā slimnīcā, īstajā darba vidē un obligāti aizsargtērpos. Simulācijā balstīt medicīnas izglītība ir tāda tendence, kas notiek visā pasaulē, un mēs arī Sredņu universitātē ejam līdzi laikam. Un arī šobrīd šīta Covid gadījumā arī mēs esam guvuši tādu iedvesmu, ka šāda līdzīga scenārija pasaulē jau notiek. Mēs esam to pielāgojuši Latvijas situācijai un Latvijas arī tādai slimnīcas infrastruktūrai. Pēc simulācijas spēles vienmēr seko pārrunas un situācijas izvērtējums, kas dažkārt ir tikpat vērtīgs kā pati simulācija. Bez aizvainojumiem, bet lai saprastu, kā visu darīt vislabāk. Aija Kīns, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.